Re, viss ēters ir te! Komponistam Čikam Korea piemita spāņu siltums un itāļu sakņu temperaments. Caur viņa daļradi jaunas vēsmas ienākušas akadēmiskajā un džeza mūzikā. Daudzi Korejās darbi atzīti arī par džeza standartiem. Korejās mūzika iedvesmojas arī Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra Stīgu kvartetu un Brāļus Petrauskus. Un 14. aprīļa vakarā koncerts iepazīstinās arī ar jaunu Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra kameramūzikas vietu mūzikas namā Daila. Un turpina Ilze Strēnga. Tiešām unikāla pieredze mums visiem. Nav, protams, viegli ar to džezu. Tas mums ir visiem tāds grūts uzdevums. Bet es domāju, ka kopā ar brāļiem mēs to pieveiksim. Kad Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra mūziķi Grandi, Sandis Steinbergs, Arīgo Štrāls, Ainārs Paukšāns un Raimonds Melders apvienojas kamermūzikas ansamblī, programma Allaģi ir atklājums tieši orģinalitātes ziņā. 14. aprīļa kameramūzikas koncerts būs veltījums spēnu mūžībā aizgājušiem mūziķiem Čikam Korejā. Šoreiz Korejā būs kameramūziķis, nebūs bungu, nebūs kontrabasu, nebūs nekādu citu elektronisku efektu izņemot, ja mēs nedaudz imitēsim viņa Fender Rhodes skaņu no 70. Un to, diemžēl, mēs atnesīsim tajā sintezatoru kastītē līdz, bet pārējais būs pilnībā akustiska kameramūzika. Džedza garš pievelk arī klasiskās mūzikas interpretus. Korejā darbs spāni ir džeza standarts un arī Stīgu instrumentiem piestāvuši. Mēs spēlēsim komponistus, kas bija ļoti tuvi Čikam Korejam. Gan Bela Bartoks, gan Skarlatī. Un atskaņosim arī viņa Stīgu kvartetu, ko viņš pasūtīja pēc Santa Fe mūzikas festivāla Orion Stīgu kvartetam. Un tas ir viņa vienīgais skaņdarbs akadēmiskā mūzikas žanrā. Otrajā daļā jau džeza stilu ar improvizācijas brīvību radīs komponists un pianists Raimonds Petrauskis un saksofonists Oskars Petrauskis. Kā pats Čik Korejā teica, ka viņa mūzika nav jāspēlē tieši tā, kā viņš ir uzrakstījis. Šī mūzika ir vienreiz uzrakstīta un tālāk šī mūzika dzīvo jau savu dzīvi. Čik Korejā mūzika ir semikompozicionāla. Daļa ir rakstīta un daļa ir improvizatoriska. Tā kā šis pamatprincips arī šajā projektā tiks atspoguļots. Viņiem ir divi klavierkoncerti. Viņiem ir bērnu dziesmu cikls, kuru es spēlēšu gan solo, gan kopā ar brāli, arī improvizējot. Un tad savīsim to visu kopā ar kvartetu, tādā brīnišķīgā vienā otrās daļas skaņdarbu svītu, kur mēs nosaucām Korejānā vai Korejānas svīta. Čika Korejās neordinārā mūzika Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra Stīgu kvartet un Brāļu Petrauski izpildījumā. 14. aprīļa vakarā mūzikas namā Daila. Simfoniskā orķestra jaunajā kameru mūzikas ciklā. Ilze Strenga, Sandris Polis, Latvijas televīzija.